2015. gada 8. un 9. septembrī Liepājas Olimpiskajā centrā norisinājās startotiska konference par bērnu un jauniešu motivēšanu nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Esi aktīvs, izvēlies komandu sporta spēles. Konference bija viena no Latvijas Sporta Federācija padomes koordinētā startotiska projekta Agon aktivitātēm Eiropas sporta nedēļas 2015. Ietvaros. European Week of Sport 2015 ir Eiropas komisijas iniciatīva, kas uzsākta, lai veicinātu sporta un fiziskās aktivitātes popularizēšanu Eiropā, aicinot iesaistīties ikvienu, neatkarīgi no vecuma un sagatavotības līmeņa, īpaši akcentējot tautas sporta nozīmi. Eiropas sporta nedēļas aktivitātes norisinājās no 7. līdz 13. septembrim. Kā sadarbības partneri Agon projektā piedalās 14 organizācijas – Polijas Olimpiskā komiteja, Čehijas handbola federācija, Igaunijas florbola savienība, Igaunijas handbolas federācija, Igaunijas sporta izglītības un informācijas fonds, Latvijas florbola savienība, Latvijas handbola federācija, Latvijas skolas sporta federācija, Lietuvas florbola federācija, Lietuvas handbola federācija, Lietuvas sporta federāciju savienība, Polijas handbola federācija, Polijas florbola federācija un Starptautiskā florbola federācija. Konferences Esi aktīvs izvēlēs komandas sporta spēles mērķis bija ar komandu sporta veidu palīdzību aktualizēt jautājumus, kas skar veselīgu dzīvesveidu rosināšanu bērniem un jauniešiem, kuriem ir liekā svēra un aptaukošanās problēmas. Konferencē uzstājās attiecīgo jomu speciālisti no Latvijas – ārsti, sporta pedagogi, sporta psihologi, uzturu speciālisti, kā arī vieslektori no Čehijas Republikas, Zviedrijas un Starptautiskā florbola federācijas. Lai ieskicētu, analizētu un sintezētu kopīgu redzējumu par bērnu un jauniešu ķermeņa liekās masas un aptaukošanās problēmām, viņu motivēšanu aktīvam dzīvesveidam. Konferences lektoru vidū Latvijas ārstu biedrības prezidents Pēteris Apinis, viens no Latvijas vedošajiem kardiologiem Andrejs Ērglis, Latvijas Olimpiskās vienības uzturas speciālists Signe Rinkule, psiholoģijas doktors Jānis Grants, Starptautiskās florbola federācijas ģenerālsekretārs Džons Liljelunds, Stokholmas sporta universitātes profesors Rolfs Karlsons, Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas profesors Juris Grants. Konferences dalībniekiem bija iespēja iepazīties ar labās prakses piemēriem no projekta dalībvalstīm par bērnu un jauniešu mērtiecīgu un sekmīgu iesaistīšanu sportā ar komandu sporta spēļu palīdzību. Konferencē tika prezentēti projekti ietveros izstrādātie informācijas tehnoloģiju risinājumi, pūļu finansēšanas platformas sporta pasākumiem un automātiski sporta rakstu ģenerators. Konferences klātienē apmeklē 250 dalībnieku – sporta skolotāji, treneri, sporta profesionāļi un veselības nozares speciālisti no projekta dalībvalstīm. Internetu tiešraidē konferences vēroja 1340 cilvēku no dažādām Eiropas valstīm. Konferences video un prezentācijas projekta mājaslapā www.agonproject.eu.